Šodien mēs esam jūsu priekšā, un es gribu lūgt arī Aleksandru Bartaševiču, kā bijušo mēru, kā nākamo mēru, izteikties un arī pateikt to, kādā veidā viņš redz šo procesu, kādā veidā mēs apvienosim Latvijas tautu. Nedēļā pirms gaidāmā Saeimas balsojuma par Rēzeknes domas atlaišanu, bijušā pilsētas mēra Aleksandra Bartaševiča un Saeimas deputāta Aināra Šlesera vadītās partijas vienojās par kopīgu startu nākamā gada pašvaldību vēlēšanās. No Šlesera teiktā izrietēja, ka abas partijas satuvinājusi Saeimā gatavotā, kā viņš sacīja, izrēķināšanās ar Rēzeknes domi. Ir pienācis laiks apvienot spēkus un uzskatiet, ka šī iniciatīva bija vairāk no manas puses, jo es vēlējos pirmkārt aizstāvēt personīgi Rēzeknes iedzīvotājus, jo pieļaut to, ka Rēzeknē 3 gadus vai 2 gadus vai 1 gadu to visu pārvaldīs administratori, tas ir prātam neaptverami. Bartaševičs, uzrunājot koncertzālē Gors sanākušos domu biedrus, akcentu lika uz ilgstošu pretstāvēšanu Rīgai un sludināja, ka valdība nemīl ne Rēzekni, ne Latgali. Mēs piedāvājam konkrētus rezultātus. Izjutot uz sevi diezgan spēcīgu spiedienu no centra, mēs neatteicamies ne no viena no saviem mērķiem. Jā, ir brīnišķīgi objekti attīstīti, jā, mēs arī ieguldam daudz līdzekļu un spēka tas sabiedriskajam mieram. Bartaševičs pērn novembrī atstādināja no Rēzeknes mēra amata. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija viņam pārmet gan apzināti nepareizu pilsētas budžeta plānošanu, gan vienpersonisku līgumu slēgšanu par spā būvniecību trūkuma apstākļos. Strīdu pašlaik risina tiesā. Savukārt prokuratūra Bartaševičam uzrādījusi svaigu apsūdzību par nekustamo īpašumu Bulgārijā nedeklarēšanu. Šomēnes Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija sagatavoja un valdība deva zaļo gaismu likuma projektam par visas Rēzeknes domas atlaišanu un pagaidu administrācijas iecelšanu. Taču vēl dienu pirms balsojuma Saeimā valdīja liela neskaidrība par gala iznākumu. Bija neiespējami saprast, vai pietiks balsu naudas grūtībās iestigušās Rēzeknes domas izformēšanai. Deputātus samulsināja Saeimas juristu secinājums, ka atlaist domi nav pamata. Pašvaldības doma, kā demokrātiski ievēlēta institūcija, var atlaist vienīgi tādā gadījumā, ja tā atkārtoti pieļauj būtiskus tiesību normu pārkāpumus. Viens no saskatītajiem Rēzeknes domas pārkāpumiem ir saistīts ar pagājušā gada budžetu. Tajā nebija ieplānoti visi izdevumi. Otrs pārkāpums – laikus nav pieņemts šī gada budžets. Taču Saeimas juristu ieskatām tas nav tik būtisks pārkāpums. Un ja domas atlaišana apstrīdētu Satversmes tiesā, būtu liels risks valstī tiesvedību zaudēt. Tādēļ plenāra sēdes priekšvakarā Rēzeknes domas atlaišanai valdošajā koalīcijā sāk aptrūkties balsu. Šobrīd nav pamata domāt, ka tie juridiskie argumenti būtu pietiekami, lai mēs varētu atbalstīt likumprojektu par visas domas atlaišanu. Progresīva frakcija nav domstarpības par to, ka Rēzeknes pašvaldība šobrīd nedarbojas iedzīvotāju labā. Gan izsaimniekošanas pazīmes, gan korupcijas, gan nesaimnieciskums, hroniska nesadarbošanās ar valsts institūcijām. Tomēr virknē kolēģu ir pamatotas bažas par tieši juridisko formulējumu. Līdz ar to mums būs brīvais balsojums. Saeimas opozīcijas flangā savukārt visai bieži varēja dzirdēt viedokli, ka Rēzeknes domas atlaišanas iniciatīva nāk pārāk vēlu, jo situācija pilsētā jau ir stabilizēta. Bez būtības mēs veidojam tādu ļoti rupju iejaukšanos no centra vietējā demokrātijā. Un likums šobrīd neparedz valstī tiesības sodīt. Likums paredz iecelt pārstāvi tad, ja vietējā vara nespēja strādāt. Un šobrīd, diemžēl, mēs redzam, ka ir miers un budžets ir sabalansēts un vietējā pārvaldība, lai kāda viņa ir, viņa faktiski nodrošina pakalpojumus. Bijušais pašvaldību lietu ministrs Sprindžuks trešdienas rītā vēl uzskatīja, ka zelta iespēja atlaist Rēzeknes doma ir nogulēta, bet pēc apspriedes ar apvienotā sarakstu kolēģiem acīm redzot domas mainīja. Un tomēr mēs nolēmām atbalstīt. Kāpēc? Tāpēc, ka bija skaidri redzams, ka arī koalīcijā šobrīd var pietrūkt balses. No opozīcijas partijām arī Nacionāla apvienība balsojuma atbalstīja Rēzeknes domas atlaišanu, taču no juridiskajiem riskiem norobežojās. Rēzeknes doma nevarēja tā rīkoties, radīt piemēru visai Latvijai, ka tā var rīkoties un par to nekas nebūs. Līdz ar to mēs pieņemam politisku lēmumu.
uzņemties politisku atbildību Rēzeknes domas deputātiem. Vienlaikus mēs sakam, jā, ka juridiskā puse vai juridiskās nianses paliek lēmumu projektu sagatavotāju pusē un arī atbildēt par to, ja gadījumā tas būs nepareizi. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra Inga Bērziņa, kura ministrijas sagatavoto projektu aizstāvēja Saeimas sēdē, ir pārliecināta, ka argumentu domas atlaišanai pietiek. Pie kādas pašvaldības domas atlaišanas juridiskiem aspektiem ir ļoti liels svars, bet jāvērtē ir domas darbs kopumā ilgstošākā laika periodā, un arī satversmes tiesa vērtē ne tikai anotāciju, ko šobrīd ir vērtējis juridiskais birojs, bet visu procesu kopumā. Un šodien, kā mēs dzirdējām arī debatēs deputātu viedokļus, kur varbūt ne visi argumenti ir juridiski, bet mums ir jāskatās uz ģeopolitisko situāciju, kādā mēs atrodamies. No vairākiem deputātiem kā ļoti nevēlams scenārijs izskan iespēja, ka Bartaševičs un komanda uz nākamajām pašvaldību vēlēšanām ies ar viņiem labvēlīgus satversmes tiesas spriedumu uz plakātiem. No otras puses Saeimas gaiteņos dzird prognozes, ka pēc Rēzeknes domas atlaišanas un pagaidu administrācijas iecelšanas pašvaldība atklāsies vēl daudz nesmukumu, kas Bartaševičam par labu nenāks. Es varētu tam piekrist, un es domāju, ka tikai tad, kad Rēzeknes domē ieies Saeimas iecelta administrācija, mēs būtībā uzzināsim patieso situāciju, kāda šobrīd ir Rēzeknes domē. Visa atbildes reakcija uz mūsu panākumiem. Es jau kāda viena auditorija teica, ka tā ir skaudība, vienkārši cilvēciska skaudība, ka mēs varam, viņi nevar. Iepriekšējās pašvaldību vēlēšanās Bartaševičs vadītā partija Saskaņa saņēma 63% vēlētāju balsu. Pērn viņu no Saskaņas izslēdza par partijas darba sabotāžu. Bartaševičs ar domu biedriem domē nodibināja partiju kopā Latvijai. Bartaševičs popularitāte Rēzeknē un apvienošanās ar Šleseru sāk mobilizēt konkurējošos spēkus.